Mārkus, klausies. Es jau zinu, ka tu esi liels dūšinieks, teica gudrības māte, bet klausies ar abām ausīm un skaties abām acīm. Skaņas vajag sadzirdēt, burtus vajag saskatīt un prātā paturēt. Mārkus, burtus pazīsti? Burtus pazīsti? Jā. Skolā gribiet? Jā. Bet lasīt proti? Nē. Iesim iemācīsimies. Gribiet burtiņu skolā? Jā. Zini, ko nozīmē vārds kivī? Nē. Iesim noskaidrot? Jā. Kurš pirmais? Es. Es. Brīt, vai šeit ir burtiņu skola kivī? Jā. Mēs nedaudz nokavējam, bet mēs ļoti gribētu kopā ar jums pastrādāt. Tātad, kā mēs varam parādīt burtiņumu? Divi putniņi. Kas satikās? Un kas sanāca? Burtiņš. M. Jā, to mēs varam parādīt ar rociņām. Beatriču, parādi, kā mēs varam parādīt ar pirkstiņiem. Mēs iemācīsimies. Esā. Tā, vai ne? Tā mēs varam parādīt ar pirkstiņiem. Mārīte pa roku lien, augšu, augšu. Cik tik lien? Piesit savām kaņām? Švikts? Uz savām mājām. Bērnam ir 5 gadiņi un vēlams ir apgūt angļu valodu, angļu valodas prasmes un papildināt viņas. Un tāpēc mēs ar šo skoliņu atnācām, jo perspektīvā šeit būs angļu valoda. Ar ko jūs prāt būtīs atšķirās šī burtiņa skola no citām? Šī burtiņa skola atšķirās no citām skolām ar to pirmām kārtām ar telpu iekārtojumu, otrkārt ar pasniedzēju ar pedagogu prasmi. Man ir arī zināšanas, ko nodarbojās citas bērnu estētikas skoliņas, un man šeit ļoti patīk, kā apmāca tieši pa burtiņiem. Un? Kāda ir tā pieeja, tāda praktiska ir un tāda paliekoša, ka bērns un ar sajūsu bērns to visu uzņem. Un kamēr bērni mācās, tikmēr jūs varat šeit domātajā bibliotēkā pasēdēt? Jā, mēs pasēžam te plašu izvēli. Dažādas grāmatas ir, var papildināt zināšanas, un attiecīgi arī var iegādāties tepat veikalā. Paldies. Es skatos, arī jums ir šis tas padomā, tā teikt, mūžu dzīvo, mūžu lasi. Jā. Noteikti. Noteikti jālas, un šeit man ieteica afgāņu autora Puķi ķērājas. Ļoti interesanta grāmata, un tā es iegrimu viņā. Tā es iegrimātu. Pēc tam, ja gadījumā nepabeidz, nāk tā kā rīt, vai tas nav, tas taču diezgan labi, ka nu, tik daudz laika atvēlēt vismaz stundu mūsdienā ātrajā ritmā lasīšanai, kamēr bērni ir burtiņu skolā. Es domāju, tas ļoti, ļoti pareizi, jo es arī mācos kopā savu mazmeitu. Vai ātri sāk lasīt, vai tomēr tā lasīšana ir pakāpenis? Neesam tikuši vēl līdz lasīšanai. Nē, mēs vecāk lasa, bet tikai bērni vēl neprot lasīt. Saku, burtiņš A. Burtiņš A. Nu tā, skatāmies. Rociņa pirkstiņa lejā un kājiņa vidiņā. Burtiņš L un burtiņš M. Nu ko, dosimies uz klasi? Kas mums tur notiek? Tā. Bērndārzo arī māca lasīt, bet tomēr kāpēc jūs izvēlēties arī nākt vēl papildus burtiņu skolu? Nu, te vairāk iemāca iemīlēt šos te burtiņus un iemīlēt grāmatu un saprast, kad prieks rodas lasot, un tu daudz vairāk dzīvē iegūsti, gan zinības. Nu, tā ir papildus iespēja mācīties. Es domāju, ka bērnam, jo vairāk viņam ir iespēja mācīties, jo tas ir viņam nu, pozitīvāk. Tā kā. Bērndārzā tas ir viens, tur ir tur diezgan liela, tomēr tā grupa ir šeit, ir maziņākas grupas, un katram bērnam individuālā pieeja tāda lielāka senāk. Tā kā. Kādi novērojumi, vai bērni ejot mājās prasa, kad atkal būs jānāk uz burtiņu skolu, vai mājās saka mammu, atkārtojam? Jā, viņi ar prieku vienmēr uzdāvina dāvaniņas, iztaisīts no aplikācijas, un tad mēs vēl no zīlēm taisam burtiņus ejot un atkārto burtiņus. Jā, mēs vienmēr mašīnā pārunājam, kas ir noticis skoliņā un tāpat mājās un kādas burtus, un tad mājās vēl viņus pamēģinam uzzīmēt tā kā no jauna.
nu tā apmēram. Šeit Mārīte arī ir uzsēdusies uz dažiem burtiņiem. Varbūt kāds var uzminēt, kas šis ir pa burtiņu? A. Pārbaudīsim. Vai tiešām tas ir A? Jā. Jā, tas ir A. Labi, ejam tālāk. Kas šis pa burtiņu? Šis. Ma. Vai tiešām tas ir M? Ir? Jā. Labi. Mānīties Mārītis nemaz nemāk, vai ne? Un kas šis? Ma. Nu, šis ļoti vienkārši. Ir? Jā. Jā. Kas šis pa burtu? A. Arī jā? Jā. Jā, nu arī jā. Tās Mārītis jau maziņas. Kas šis pa burtu? L. Jā, tiešām. L. Nu, malači, visus burtus atceraties. Tagad apsēdīsimies pie galdiem. Es skatos šodien burtiņš M dienas kārtībā. Jā. Kāds vēl ir plāns un kas vispār burtiņu skolā ir galvenais plāns un ko jūs vēlaties bērniem pasniegt un iemācīt? Mums ir galvenais plāns, lai bērni iemācās lasīt, bet lasīt, lai tas viņiem sagādā prieku. Lai tiešām, kad viņi paaugsies, tad viņi lasīs. Jā, arī jākrāso burtiņš mazais. Un katru reizi ir viens burtiņš nodarbībā vai tas tikai mani trāpies uz M-burtu? Nu, parasti ir viens, tad, jo parasti bērni nāk uz divām nodarbībām, tad mēs pirmo dienu iemācamies to burtiņu un otrajā dienā jau mēs nostiprinām šīs zināšanas, klausamies skaņas, jo ir viens burtiņš, otrais, trešais un tad ar vienu vairāk un tā burtiņa, viņas ir tiešām jāiemācās un jānostiprina. Tiek soļots, tiek dejots ritmiņā. Dejots, jā. Jā. Nu, cenšamies, lai tas būtu... Akmens, jā, jākrāso akmeni. Noteikti, tāpēc, ka lai tā rotaļājoties, lai būtu bērniem interesanti, lai nebūtu tās garlaicīgas tādas nodarbības, atkal iesam uz burtiņu skolu, tie burti, cik var darboties, bet lai tiešām, lai tā būtu rotaļa, lai tas būtu prieks. Kāds burtiņš šodien palika vairāk jums prātā? L. L. Es skatījos rādīju burtiņu L. Kurš burtiņš tev palika vairāk prātā? L. Ar L. Kādam cits burtiņš? Kur burtiņu jūs krāsojat tagad? Markus, kurš ir tevs mīļākais burtiņš? M. Kāpēc M? Kādam kāds cits burtiņš? Manā. A. Aha. Mhm. L, L. Patīk burtiņu skolā? Jā. Kāpēc tieši tev patīk šeit? Nezinu. Nezinu, bet kaut kas ir, kas šeit liek būt un gribētu būt šeit, ja? Man ir blakus stāv burtiņu skolas Kivi iniciatori, organizatori, vadītāji Zane. Zane, kā radās ideja pie apgāda izveidot vēl burtiņu skolu? Nu, laikam jau tā ir mums tā profesionāla interese un tā tad rūpēs par jauno lasītāju paaudzi. Tad mēs arī izveidojām šo burtiņu skolu. Cik veciem bērniem ir atvērts durvis, tas ir pirmskolas vecums, un cik reiz dienā vai reiz nedēļā sīkāk drusk par šo skolu? Tātad burtiņu skola ir bērniem vecumā no 4 līdz 6-7 gadu. Pirmskolas vecuma? Jā, ir tā, ka ir bērni, kas apmeklē jau bērndārzu, tātad viņiem ir iespēja nākt šeit un viegli un ātri iemācīties lasīt. Ir bērni, kuri kādu iemeslu dēļ nav tikuši bērndārzām, tad viņi arī var nākt šeit un apgūt lasīt prasmi un burtus. Un arī bērni, kuri jau ir sākuši iet skolā, bet nu, viņiem tik labi varbūt nesokās ar lasīšanu. Nu, un tad laipni gaidīt visi. Nu, manis patīkamāk ir tas, ka šajā skoliņā izmanto manis kā autores pirmskolas izdotos darbus. Tātad es uzreiz varu redzēt, kā tie tiek realizēti dzīvē. Protams, tos rakstot es izmēģināju uz savu meitu, bet te ir bērni citādi. Audzinātājs pieiet savādāk, un tas ir ļoti interesanti. Tātad man šeit arī tādas privātas intereses. Protams, arī, kā Zane teica, mēs šo skoliņu veidojām tāpēc, ka ir vecāki, kuri neprot bērniem iemācīt lasīt. Viņiem arī nav laika, un viņi arī tam nav, teiksim, gatavoti. Tātad arī šeit pieredzējuši pedagogu vadībā tas bērniem tiek iemācīts. Kur var vecāki, tēti, tā kā es, mammas, vecās mammas auklītes iegūt informāciju par šo burtiņu skolu un kāda tomēr mums visiem interesē tomēr tā samaksa un kas ietilp šajā samaksā?
Tā tad, laikam, jau kā jau viss labas lietas, tad no mutē aiziet informāciju un vecāki viens otram ir ļoti laba reklāma. Bet informāciju var iegūt apskatot mūsu zvaigznē www.zvaigzne.lv mājaslapu. Un tur tad ir sīkāk par laikiem, jo nodarbības notiek katru dienu. Laiki ir 4 reizes dienā. Un tad es domāju, ka tas ir tāpēc, lai vecākiem būtu pēc iespējas lielāka iespēja atrast to laiku, kad tos bērnus atvest ja, un tā kā nākot viņiem uzliet pretī. Tad ir šie vairāk laiki. Un maksa par vienu nodarbību, kas ilgst 1,5 stundu, ir 3 lati. Un cenā ir iekļauts arī materiāls, kas ir uz galda, zīmuļi? Jā, mēs nodrošinām bērnus ar visiem mācībām nepieciešamiem materiāliem. Un, ja nu vien kāda grib māmiņu, vecmāmiņu šo mājās turpināt darboties ar bērnu pēc mūsu materiāliem, tad, protams, tepat blakus ir zvaigznēs grāmatunams un ir iespēja šīs grāmatiņas arī nopirkt un iegādāties un darboties ar bērnu mājās. Kamēr jaunieši burtiņu skolā Kivī, es biju bibliotēkā, kas domāt vecākiem palasīju, un tad es domāju, aiziešu līdz grāmatveikalam, paskatīšos, kas jauns, kas jaunopēk mājas darbos ir. Un, es tev varu pastāstīt, kas jauns. Un satikvīju, tas tiešām bija netīšām. Kas jauns? Ļoti daudz jaunu grāmatu, bet mans mazbērns iznāca no burtiņu skolas un uzdāvināja nu pat man šādu burtiņu. Un es skatos, nu tas tā kā tauriņš. Tu teici mākoņu maliņa, bet es tomēr palikšu pie tā, ka tas ir tauriņš, jo man ir grāmata, kas saucās Mazo tauriņu spēles. Un autori Gunta Micāna ir skolotāji. Viņi katru dienu māca tādus mazos arī lasīt. Tātad viņa ir no skolas. Un šeit ir dzejolītes, kas notiek tauriņu skolā. Vai tauriņi arī sēž solā? Un vai dundurs ir tauriņu tētis? Un vai Ziemassvētkus tauriņu svētī? Un tad ir tā skaisti, es arī gribu tā viegli pret debesīm traukties un kaut vai par samteni saukties. Nu tāda brīnišķīga grāmatiņa, pavisam neliela, ar ļoti mīļiem dzejoļiem, kurus var lasīt bērniem. Bērniem patīk dzejoļi, bērni skaita dzejoļus, un tā arī ir lieliski iespēja iemācīties lasīt. Bet, lai patiešām iemācītos lasīt, Latvijā nu ir tāda tradīcija, iemācīties vispirms burtiņus. Es zinu, ka, piemēram, Anglijā ir tāda metode, ka mācās uzreiz lasīt, skatoties vārdu. Bet tā kā mums ir tā līdzskaņu mija un mums tie vārdi rakstīti vienmēr atšķirās, tad mūsu bērniem ir jāiemācās burtiņi. Un šis nu ir tāds ļoti labs uzskats materiāls, jo nogriežot šo burtiņu, mēs to varam pielikt pie sienas. Un te mēs apakšā redzam gan kādi ir verzālie, gan kāds ir rakstītais burtiņš. Un lapas otrā pusē savukārt ir, kā to burtiņu pareizi rakstīt, kā tā rociņa jāvirza, un tas nu noder gan vecākiem, gan vecvecākiem, gan arī dažādos mācību centros, tātad pirmskolas mācību centros, un arī pašā skolā, kad bērni aiziet, lai pareizi iemācītos rakstīt burtiņus. Bet mums vēl bērniem ir tāda brīnišķīga grāmata iznākusi, kā pasaka par Diega Biksa. Un tā nu katram manas paudzes cilvēkam vai manu jau bērnu pauzē liek tā teikt, tā taču ir brīnišķīgā manas bērnības grāmata, jā, ar Margaritas Staras ilustrācijām, kur Diega Biksis dodas pasaulē laimi meklēt. Vēl bērniem ko lasīt? Divas grāmatiņas, divi dažādi vāki. Patiesībā saturs ir viens un tas pats. Grāmatiņām iekšā ir vienādas pasakas, bet vāks ir dažāds. Nu, piemēram, ja gribas uzdāvināt puikam ar mašīnīti, ja ir meitene, kurai patīk pasakas, un teiksim pasaka prancīt un grietiņu, varam dāvināt ar šādu vārdu. Tātad ir izvēles iespēja. Un lielākiem bērniem, tādiem, kuri jau lasa, brīnišķīgas grāmatas par Frankensteinu un par Maugli. Džungļu grāmata Radjarda Kiplinga. Nedaudz saīsināts izdevums, bet pilns, tā teikšu, literāri pilnvērtīgs teksts, un klāt ir paskaidrojumi gar malām. Šo grāmatu ir komentējuši divi franču dabas zinātnieki. Arī grāmatā par Frankensteinu ir ļoti daudz izziņas materiāla par to laiku, arī par mūsdienu filmām. Tad lasot šos grāmatas mēs uzzinām arī par vēsturi, par tautu tradīcijām, par uzskatiem. Tā kā tā nav tikai romāna lasīšana, tā ir arī enciklopēdisku zināšanu iegūšana. Bet tiem, kas grib vienkārši lasīt izklaidei, un ir varbūt pat skatījušies filmu, Hollywoodas filmu Princese pret pašu gribu, 3 grāmatas par princesi. Pasaku kalendārs mazajiem bērniem, tā jau ir tradīcija kopš manas bērnības, ka
katru mēnesi pie sienas var pielikt kalendāru un izlasīt jaunu pasaku. Un vajag nociesties izlasīt katru mēnesi vienu pasaku, nevis uzreiz visas. Ja mēs domājam jau par dāvanām, brīnišķīgas mazas grāmatiņas, superīgiem vecvecākiem, superīgam tētim un superīgajai māmiņai. Kas šajās grāmatiņās ir? Nu, tās ir tāda jauka humora un ilustrāciju apkopojums, kas liek pasmaidīt par mūsu tēvu vai mācu vai vecvecāku lomu. Un, piemēram, šeit tēva grāmatiņā Andri ir arī tāds pielikums vārnīca tēvam, kur ir paskaidros, piemēram, kas ir ģimenes plānošana. Tātad ģimenes plānošana ir konkurējošo vecvecāku pāru turēšana pa gabalu. Vai iedzimtība, kas ir bīstams īpašība kopums bērnā, kurš parāda viena vecāka ģimenes visas labākās īpašības un otra vecāka ģimenes visas sliktākās. Un vēl dāvaniņām noteikti var noderēt tādi ļoti jauku ilustrāciju un aforismu kopojumu, kā piemēram šis astes gaisa. Un Trevorija Grība, gudrības vārdi, nu šo autoru mēs zinām no bestsellera grāmata Draņķīgai dienai. Un te nu tā ir, kad ir attēli, ir paraksti un kopumā tas vēlāk veido veselu jauku stāstu, kuram ir arī nu, kāda jauka morāli. Un kā teica Sprīdītis ABC, viņš saka šādi. Es māku ne tikai burtus, bet arī zilbes. Visi burti man klausa. Nu, tad jau vairs nav svarīgs laiks. Galvenais ir gribēt spēks. Paldies, ka skatījāties un tiekamies burtiņu skolā. Pēdas datorizētās diagnostikas iespējas medicīnas firmā Pirmaden jau izmantojuši vairāk kā 7000 pacientu. Es dziļi pārliecināts, ka bez podometrijas šodien risināt jebkuras balss un kustību sistēmas problēmas nebūtu tomēr pareizi. Jo pēdējo noslogojums, to, ko redz nevis rentgens, ne ar lielāko cieņu pārējais meklēšanas metodes, podometrija, viņa dot pilnīgi 30 sekūšu laikā pilnu atbildi, kāpēc cilvēkiem veidojas pieši, kauliņi, ādas apbiezījumi, kāpēc cilvēks smēkli, kāpēc viņam dedzināt, kur trešais, ceturtais pirks. Un vēl viens ļoti svarīgs moments – pēdu problēmas nekad paliek pēdu līmenī. Pārslodzos papiežiem viennozīmīgi negatīvi ietekme uz jostas vietu – cieši piektais, ceturtais kriemelis. Pārslodze priekšējā daļa – tas halugs valgus, ļoti ir kauliņš, tas saucamies, kurš jau katra otrā meitene 12. Klasē mēs konstatējam. Spranda problēmas, pleči josla cieši no pārslodzes priekšējā daļā. Un mūsu aparats ne tikai konstatē, bet viņš dot iespēju korigēt ar speciālu supinātoru palīdzību. Tas ir kaučuka puto no Vācijas, teļādiņa no Itālijas, ražu Izraela. Tas tikai viens no variantiem, ir 8 varianti. No 35 līdz 47 izmēram. Un ja viņš sakrītis ar pēdu, viņš nav uz pilnu pēdu, var izmantot ar lipeklišiem arī vaļēju sāpavos, bet tas nav galvenais. Galvenais, ka viņš momentāli es katru pacientu uzliku uz aparātu ar zolietiem. Zolietis ir caurspidīgas aparātam, un es nebrīnos par to, ka problēmas ir nopietnas gandrīz katram, bet izmaiņas dažu sekundžu laikā pēc uzkapšanas uz zolietiem, kuri trapis pareizas vietas, aina mainas un sajūtas ir labas. Bet vēl precīzāk viss notika apavos, jo vienmēr es lūdzu, lai nesteigat uz ļoti zemiem papežiem. Man ne tik uztrauc ļoti augsti, cilvēki tagad tomēr zina, ka 5 augstākais, bet nesteigat uz plānam zolītiem. Un vēl viens moments pēdējais – asimetrija. Pēdējā laikā mēs vairāk pieruši uzmanību, ka cilvēki ir asimetriski. Tas ir dabīgi, bet kāja viena izsek otrā gārāk uz dažiem milimetram ir lielai daļai, sevišķi pusaudžiem, un tad cieši mugurkauls. Medicīnas centrā Pirmaden mazos pacientus konsultē bērnu ortopēds profesors Aleksandrs Zaķis. Te iespējams saņemt zobārstniecības pakalpojumus, ginekoloģisko palīdzību un psihoterapeita konsultācijas.